Re, viss ēters ir te! Kā jau solīts, 7:53 minūtēs mums studijā pievienojies Rīgas mērs Nils Ušakovs. Labrīt! Labrīt! Sāksim ar jautājumu par Rīgas domes budžetu. To tiek plānots palielināt no 660... Budžeta deficīta. No 669 tūkstošiem līdz 32,9 miljoniem eiro. Pieaugums 49 reizes. 20, ar ko tas ir saistīts? 29 miljoni no šīs summas ir pagājušajā gada ietaupījumi. Attiecīgi, vai kaut kur netika izpildīts atsevišķas programmas, vai, piemēram, aizkavēs konkursi vai tiešam ietaupījumi vai citu iemeslu dēļ, kas tagad, parnēsot uz šī gadu, gramatvediski veido deficītu. Tas ir viens. Otrais, ja mēs runājam par budžeta deficītu tekošu, piemēram, šis nav faktiskas, kas būs uz gada beigam. Piemēram, pagājušajā gada tekošais deficīts mums vienu brīdi bija 50 miljoni eiro, bet faktiskais uz gada beigam, uz 31. Decembrī, mums ir bijis 3,8 miljoni. Tas nozīmē, ka tas, kas mums veidos, piemēram, pavasarī vai pavasaru, vienmēr ir krietni lielāks nekā ir faktiskais. Bet, piemēram, kad mums faktiskais budžeta deficīts pagājušajā gada bija 3,8, kas ir 15 reizes mazāk nekā bija tekošais pavasaris, es neatceros tādus skaļus virsrakstus, ka Rīgas doma ir pa 15 reizes mazāks tas deficīts. Tas ir viens. Un pat, ja mēs paņemšam šo tekošu, piemēram, tagad valsti un valsts budžets ir tiek slāvēts kā ļoti konservatīvs, viņiem deficīts pret ieņemumiem ir 3,9%. Rīga 4,2. Mums ir absolūti viens līmenis pēc visiem rādītājiem salīdzinot arī ar valsts budžetu. Skaidrs, tātad situācija nav tik traka, kā izskatās. Situācija vispār nav traka, bet tas ir, tā ir grāmatvedība. Tā ir grāmatvedība. Labi, tad turpinām ar citu aktualitāti. Līdz Latvijas simtgadei apmēram 2 gadi tikai palikuši. Meža parka lielā estrāde ir lielais jautājums, vai izdosies to pabeigt uz simtgades svinībām? Mums ir izdevies šonedēļ pabeigt, noslēgtas pat teiktu vēsturiskas vienošanas. Divam ministriem, tas ir kultūras ministrija, finanšu ministrija un attiecīgi Rīgas pašvaldība. Ka Rīgas pašvaldība varēs aizņemties uz 30 gadiem ar 0% likme līdzekļus, lai paveikšu projektu. Projekts ir Vereniks. Vereniks ne tikai, ņemot vērā kontekstu, ka tas būs 100 gadi vai Latvijas mēroga, projekts ir Vereniks reģiona mēroga. Un tas nozīmē, ka uz 17. Gadu būs pabeigta pirmā kārta. Tur, kur patreiz ir kalns, kur tika izvietots sedvietas, tur tiks uzbūvēts liels pazemes apjoms. Apmēram 7000 kvadrātmetri, kur tiks izvietots normāls tolēts, aidināšanās pakalpojumi, tirdzniecība, tehniskas telpas, kas ir domāts dalībniekiem, ģērbtuves, griemētāvas un tā tālāk. Uz šī apjoma būs vaina 35 tūkstoši sedvietas, kas transformējas, ja ir nepieciešams stāvvietas, un ja mēs runājam par stāvvietu skaitu, tas būs līdz apmēram 60 tūkstošiem. Tas nozīmē krietni vairāk nekā, piemēram, ir tagad, un arī vairāk nekā patreiz ir Tallinna. Un tas nozīmē, ka ne tikai mēs palielināsim vietu skaitu skatītājiem, kas piedalās, piemēram, dziesmasvētku, kas mēs dodam arī iespēju visus liela mēroga koncerts organizēt tagad Rīga, nevis, ka, diemžēl, patreiz notiek, ka zvaigznes brauc... Pasaules mēroga zvaigznes varētu izvēlēties brauc uz Tallinu. Tas ir pirmais posms. Plus mēs uz 18. Gadu piedāvāsim izlaicīgu risinājumu ar estrādu, lai tur varētu izvietot apmēram 11 tūkstoši dalībnieku. Bet pēc tam uz 21. Gadu, kad būs 150 gadi dziesmas svētkiem, tiks arī uzbūvēt jauna estrāde, kas tas ir milzīgs kā kupuls, pārnestē vārdā sudrabos. Es pilnīgi nopūtu. Bet tas būs objekts, kas, ar ko mēs varēsim lepoties pēc tam vēl tiešām ilgi. Un tas kupols būs domāts arī 11 tūkstošiem dalībniekiem, arī ar pazemes apjomu, ar tehniskam telpam. Tas ir pavisam cits līmenis. Tas būs kas būs kaut kas vienreizējs Skandināvijas un Baltijas mērogu. Ļoti vērienīgs projekts izklausās. Mums vajadzēs ļoti pastrādāt, lai visu atbilstoši grafikam paspēt. Mēs plānojam, ka mēs nākamgad pavasarī tagad notiks projektēšanas darbi. Pavasarī varēsim sākt būvēt, lai uz 18. Gadu visu to, kas saistīts ar sedvietam, pabeigt. Parunāsim par nekustamā īpašuma nodoklī, par mājokli, kurā neviens nav deklarējies. Šobrīd kāda ir aprēķini tajos dzīvokļos, kuros neviens nebūs deklarējies, tajos mājokļos, par tiem, kādi būs tie papildu ieņēmums
par to, ka tas tātad šiem mājokļiem nodoklis pieaugs? Pavisam kopā tika plānots, ka mēs iekasēsim 8,5. No tiem 8,5 miljoniem apmēram 60% ir plānots iekasēt vai no arvalstniekiem, vai no juridiskam personam, jo šī likme, šīs izmaiņas ir domāts pirmam kartam. Manuprāt, un es ceru, jūs piekritīsiet, ka nav loģiski piemērot atlaids vai no arvalstniekiem, kas šeit iegādājas pa 150-250 tūkstošiem nekustamas īpašumus, saņemot tādā veidā arī uzturēšanas atļauju. Priekš kam viņam atlaida? Vai, piemēram, priekš kam piemērot atlaida juridiskam personam banka, kas varbūt pārņēma tukšu dzīvokli, kas tagad ir tukšs par hipotekāru kredītu, arī atlaida nav tas īsti labākais risinājums. Ja mēs runājam par visiem pārējiem dzīvokļiem, kuri, kas piedara Latvijas iedzīvotājiem, liela daļa no tiem dzīvokļiem tiek izmantota saimnieciskas aktivitātes, proti tik izerēts. Un šeit atkal stāsts, ja tu izerē dzīvokli un tu neļauj tiem cilvēkiem, kas pie tevi dzīvo, deklarē savu dzīvesvietu, noteikti tu neesi šai situācijā pelnījis, lai tev būtu atlaide. Neliels cilvēku skaits, kaut kādu iemeslu dēļ, tiešām dzīvoši savos īpašumos, dzīvo faktiski pēc šīs adreses kaut kādu iemeslu dēļ viņi nedeklarēja savu dzīvesvietu šeit. Bija kampaņa pagājušajā gadā, cilvēki, varbūt ne visi, bija lietas kursa, pēc tam daļa mēģināja to izdarīt tieši decembra pēdējās divas dienas. Cik tie daudz bija? 10, 100 vai 300 vai 1000? Es to nevaru pateikt, un tu neviens nekad neuzinās, tāpēc, ka nav nekādas reģistrācijas. Tik un tā ir atrast, pateicoties sadarbībā ar ministriju, ceļš juridiski korekts. Lai cilvēkiem dod iespēju, tomēr līdz 1. martam to vēlreiz pabeigt. Un es ļoti ceru, ka neviens neatliks to uz 29. februāri uz kaut kādiem 23. Lai sistēma nenobruk. Tā nav mūsu sistēma, mēs to nevaram kontrolēt, jūs, bet tas jebkura gada nav prātīgi. Varbūt pēdējā brīdī nevajadzētu atstāt. Kaut 28. tomēr pamēģināt vai 27. Bet vai tie būs vēl kaut kādi dažie simti cilvēki plus mīnus? To es nevaru pateikt. Plus ir jāsaprot, ka šīs pagaidu periods pēc būtības veicinā, kad cilvēki mēģinās arī pielāgoties, atrast rādus, draugus, piedeklarēt. Labi, to mēs nevaram aizliegt, to mēs pieņemsim kā faktu. Runājot par citu tēmu, šobrīd tātad Rīgas domas satiksmes un transporta lietu komiteja ir atbalstījuši dažādas atlaides sabiedriskā transporta pakalpojumiem un arī autostāvvietu pakalpojumiem rīdzinieku kartes īpašniekiem. Vai ir finansiāli aprēķināt, cik līdzekļus planotās atlaides prasīs tās ieviesīs no 1. jūlijā? Korekti, ka to būtu saukt nevis par atlaidēm, bet par jauniem produktiem, kas būs pieejami rīdzinieku kartes turētājiem. Tas ir laika biļete. Tas nozīmē, ka pa eiro 15, tiem pašiem eiro 15, tu vari izmantot sabiedrisko transportu vienas stundas laika ar neierobežotu pārsēšanu skaitu un plus, ja tu esi veicis pēdējo pārsēšanu, piemēram, 55. minūte, tev tālāk ir tiesības aizbraukt līdz galapunktam. Tev nevajag izkapt pēc 5 minūtēm, tu vari to izmantot līdz proti galapunktam. Šeit finansiālais efekts, to mēs varēsim pateikt jau pēc fakta, jo mēs tikai varam ļoti nosacīti modelēt, cik daudz no tiem cilvēkiem, kam ir deklarēta dzīves vieta Rīga, izmanto sabiedrisko transportu nepierkoties abonements un izmanto to braucot vairāk nekā ar vienu pārsēšanu vai bez pārsēšanu. Līdz ar to noteikti tas prasīs papildus dotāciju no Rīgas budžeta, kas ir šajā gadījumā atbalsts tieši tiem cilvēkiem, kas šeit maksa nodokļus. Ir aprēķināts, cik lielas dotācijas? Tu mēs varēsim pateikt februāri nākamgad pēc pirmiem sešiem mēnešiem. Budžets to var atļauties? Jā, protams, tāpēc, ka jebkurā gadījumā šis nebūs nekāds liels attiecīgi efekts uz budžetiem, mēs runājam. Kopumā plus šī sistēma ir atverta, jo mēs piedāvām visiem, kas grib piedalīties, jebkurai pašvaldībai vai valsti. Viņi varēja arī noslēgt sadarbības līgumu ar Rīgas satiksmi un tad šo produktu varēs iegādāties arī citu pašvaldību iedzīvotājiem. Vai šis arī nav labs laiks atlaižu ieviešanai, jo pēc gada pašvaldību vēlēšanas? Mēs esam solījuši pirms pagājušām vēlēšanām, ka mēs ieviesīsim laika biļeti. Un mums, kāpēc neieviesēt? Mēs tagad to arī daram. Tas laika biļete, pirmais solis... Ar laiku arī atnāca, vai ne? Ar laiku arī ir atnāca. Vēlēšanas bija pirms 3 gadiem, pēc 3. gada izpildīt dotu solījumus ir plus minus normāls taimings. Katrā ziņā vēlēšanām par slikti tas nenāks. Cenšamies tā strādāt, lai būtu pozitīva attieksme rīdzinieku vīdu.
Bet tā ir, protams, opozīcijas iespēja, tas ir tieši pozīcijas iespēja izmantot šādus instrumentus popularitātes celšanai. Kā jums šķiet? Nē, nu tad šajā situācijā jūs varētu arī permest mums, ka priekš kam tad mēs ņemāmies ar to pašu estrādi, tas noteikti kaut kāda veida var jā, vai nu teoretiski vai nu praktiski palielināt koalīcijas popularitāti, nu tas ir tik liels projekts. Tad pēc loģikas mums vajadzētu darīt tikai un vienīgi sliktas lietas, lai neviens mums nevarētu pārmest, ka mēs kaut ko darām, lai tādā veida uzvarētu vēlēšanas. Izremontēt skola, kas tas ir? Tā ir izremontēt skola, vai tas ir veids, kādā veidā uzvarēt vēlēšanas? Vēl viens būtisks jautājums audita un revīzijas komisijas veiktajā pārbaudē Rīgas nama pārvaldniekā ir konstatēti nopietni pārkāpumi, virkni nopietni pārkāpumi, piemēram, dzīvojamo nama apsaimniekošanas izdevumos ir iekļauti tādi izdevumi kā reprezentācijas izdevumi, soda naudas, līguma soda, pat bēru pabalstu un arī citi izdevumi, kas ir Rīgas nama pārvaldnieka interesēs. Cik tas ir godīgi pret klientiem, ka šādi izdevumi tiek iekļauti un ka tos apmaksā dzīvokļu nama iemītnieki? Šīs attiecīgi citācijas nemaldos, tas bija nevis no audita pārvaldes revīzijas ziņojuma, bet tas bija citāts no tā, kādā veidā to notraktē mūsu kolēģi no vienotības. Līdz ar to tādā veidā to tagad sēdēt un analizēt nebūtu īsti pareizi. Audita pārvaldes ziņojuma bija konstatēt zināmie trūkumi. Un diemžēl mums visiem man ir trūkumi, es pieņemu arī dažiem Latvijas televīzijas darbiniekiem ir trūkumi, nu mēs neviens no mums nav ideāls, un šīs ziņojums ir pamats darbam, lai visus tos trūkumus novērst, pie kā arī uzņēmums strādā, arī ņemot vērā rekomendācijas, kas bija saņemts savulaik no valsts kontroles. Arī visas rekomendācijas atbilstoši ar valsts kontroli saskaņot grafiku patreiz tiek ieviests. Cik aktīvi tiek ieviests šie valsts kontroles rekomendācijas? Atbildība ir ārkārtīgi birokratiska, bet mēs ar valsts kontroli saskaņojam grafiku un pie tā grafikā arī pieturējamies, jo virkne rekomendācijām ir katrai sadaļai savs termiņš un arī uz tiem termiņiem tas arī viss tiks izpildīts. Vēl jājautā par tojošos 16. mārtu, cik pasākumu pieteikumu jau saņemt, domē? Kaut kādi trīs vismaz bija. Bet nu, patreiz situācijā skatoties nu, tā no mālas un arī konsultējoties ar attiecīgiem iestādēm, visi izskatās absolūti mierīgi.